Nežēlojiet naudu marketingam. Tas ir varbūt pats par sevi saprotams noslēpums, bet tiešām nežēlojiet. Labāk pagaidiet ar dividendiem, bet attīstiet labu marketingu, labas attiecības ar topošiem pasūtītājiem. Tas atmaksājas 3, 4, 5 gadu laika, bet tas atmaksājas. Mēs esam salīdzinoši jauni un ambiciozi. Mēs esam ražošanas uzņēmums. Ražojam diezgan nopietnas iekārtas energetiskajam sektoram, moduļu veida risinājumi dabas gāzes apstrādei. Konkrēti šita iekārta domāta gāzes padošanai uz gāzes turbīnu elektrības ražošanai. Pirms padot gāzi klientam, to nepieciešams izdarīt, saskaitīt, noregulēt spiedienu un arī spiediena regulēšanas laikā apsildīt gāzi. Lūk, šī iekārta to uzdevumu arī pild. Viņš ir diezgan komplicēts un ļoti lielas prasības tieši kvalitāte, jo formāli tas skaitas sprādziens bīstamais. Mūsu darbs ir pats par sevi blockbox, arī cauruļvādu izgatavošana, bet komponenti un pamat iekārtas mēs pērkam Eiropā. Gandrīz neko noderīgu mūsu biznesam Latvijā nopirkt nevar. Neviens neražo, jo metāls tik un tā nāk kaut kur no ārpuses. Diemžēl nekādu tādu spilgtu piemēru, ko mēs pērkam no Latvijas biznesa, es jums norādīt nevaru. Ņemot vērā šo skaudro īstenību, visi uzņēmuma Intra EM sadarbības partneri atrodas aiz mūsu valsts robežām. Turklāt tas attiecināms nevien uz izējmateriālu un iekārtu piegādātājiem, bet arī uz klientiem un pasūtītājiem. Visas Rīgā saražotās iekārtas dabasgāzes apstrādei un transportēšanai tiek eksportētas. Kā skaidro rūpnīcas vadītājs, tas nekad nav bijis un nav uzņēmuma īpašnieku Baltkrievijas pilsoņu uzstādījums. Drīzāk to nosaka tirgus prasības. Mums salīdzinoši lielas, dārgas iekārtas, kas Latvijas tirgu praktiski nav pieprasīts. Līdz ar to mēs cenšamies atrast klientus tieši ārzemēs, tas lieli energetiski uzņēmumi, energoceltniecības uzņēmumi, kas mums strādā tā kā pasūtītāji. Mēs ļoti cieši strādājam ar Baltkrieviju, ar Baltkrievijas valsti kā tādu. Tad Baltkrievijas gāzes sadales tīkls pieder valstī, līdz ar to tas ir mūsu viens no galvenajiem pasūtītājiem. Krievija, piemēram, ir liels celtniecības uzņēmums, saucas Sojuz, tas ir arī mūsu labs klients un labs partneris. Sākam sadarbību arī Kazahstāna. Šobrīd tur daudz perspektīvu projektu un cenšamies iestrādāties arī tajā tirgu. Salīdzinoši ar, Krieviju, Baltkrieviju un Kazahstānu, tomēr, mums ir vairāk tieši eiropeiska mentalitāte, kas ļauj arī uzturēt to produkcijas kvalitāti. Viss sākas ar iepirkto iekārtu kvalitāti, jo mēs izmantojam tikai pārbaudīto piegādātāju iekārtas, un arī mūsu paša darba kvalitāte ir pārbaudāma ar visiem zināmiem iespējām. Mēs izmantojam neatkarīgu laboratoriju. Mēs ļoti labi sadarbojamies ar TÜV Nord-Baltic, kas taisa mums metināšanas savienojumu pārbaudē un arī kopējo produktu kvalitātes pārbaudi. Kvalitātei un drošībai šajā uzņēmumā pievērš pastiprinātu uzmanību. Kaut vai tāpēc, ka dabasgāze nav joka lieta. Bet, ja nopietni, to pieprasa uzņēmumam izsniegtie certifikāti. To skaitā arī starptautiskās standartizācijas organizācijas jeb ISO certifikāts. Kvalitātes augsto prasību dēļ pirms pasūtījuma nodošanas tiek veikta, piemēram, katras metinātās šuves un savienojuma radiografiskā pārbaude. Tāpēc certificēti metinātāji sava aroda profesionāļu uzņēmumā ir īpaši lielā vērtē. Arī tādēļ, ka darba tirgū pieprasījums pēc viņiem ir lielāks nekā piedāvājums.
Ir tā, ka ir, bet cenšamies strādāt ar cilvēkiem un pagaidām ir iespēja atrast kvalificētus. Mums, protams, mūsu uzņēmumā ir mūsu strādnieki, kas strādā tikai mūsu uzņēmumā laba, gan arī piesaistam apakšu uzņēmējus, ja tas ir nepieciešams. Metinātājs tā kā iznīcinātāja pilots. Ja viņš nemetina, viņam visu jāsāk no jauna. Līdz ar to, protams, regulārs darbs ir arī kvalitātes ziņa ietekmējuši. Galvenais, ar ko mēs lepojamies, tieši mūsu kolektīvs, jo cilvēku zināšanas, iemaņas un pieredze ir tas, uz ko balstās mūsu firmas izaugums un arī veiksme, droši vien. Ziniet, mana pieredze nosaka, ka īsta atklāta cieņa pret darbiniekam, tas ir ļoti labs motivējošs faktors, jo alga, viņa ir pati pa sevi ir alga. Tur neko nevar izdarīt, algu ir jāmaksā atbilstoši līgumam. Bet katra cilvēka iesaistīšana darbības procesa, izskaidrošana uzņēmuma mērķu un uzņēmuma kvalitātes pasakumu joma ir ļoti svarīga. Jo katrs cilvēks jūtas arī iesaistīts un viņš jūt to cieņu, ko vadība uzrāda tieši konkrēti katrai personībai. Tas ir diezgan pamatīgs darbības spēks, lai ietekmētu cilvēku strādāt labāk. Kolektīvs tiešām ir labs, un, kā es jau teicu, par to var lepoties, un līdz ar to es ar milzīgu pateicību katru dienu cenšos runāt ar cilvēkiem un pārliecināt viņus par to, ka mēs tiešām varam vairāk, varam labāk. Es ļoti ceru, ka cilvēki atbalsta to manu tieksmi, un es domāju, ka mums ir iespēja izdzīvot pat skatoties uz to krīzes laiku, kas tagad notiek, teiksim, austrumu tirgu. Izdzīvot Krievijas tirgu tiešām diezgan grūti, jo konkurence ir liela. Līdzīga uzņēmuma tur pietiekami daudz, un mēs izcelamies galvenokārt ar savu produkcijas kvalitāti. Tas ir galvenais, ar ko mēs varam konkurēt tieši Krievijas un Kazahstānas tirgu. Un, protams, ir konkurētspējīga cena, jo mūsu darbības efektivitāte ir diezgan liela un augsta līmenī. Efektivitāte ir rādītājs, kas nodarbina vai ikvienu uzņēmuma vadītāju, un kas vislabāk liecina par to, cik veiksmīgi vai tieši pretēji neveiksmīgi tiek tērēti uzņēmuma resursi vēlamā rezultāta sasniegšanai. Meklējot veidus, kā uzlabot ražošanas efektivitāti, uzņēmums Intra EM kļuva par Biznesa efektivitātes asociācijas biedru. Šajā nevalstiskajā organizācijā apvienojušies vairāk nekā 80 dažādu Latvijas nozaru profesionāļi, kas dalās pieredzē un zināšanās par biznesa efektivitātes paaugstināšanu. Vadītājs Andrejs iesaistījās biedrībā, apmeklējuma apmācības, viņš gāja vizītēs uz uzņēmumiem, un es domāju, ka viņam ļoti daudz palīdzēja. Tieši daudzas lietas uzņēmumā, uzlabot, efektivizēt un redzēt arī kaut kādus rezultātus. Galvenais asociācijas mērķis ir paaugstināt zināšanas tieši ražošanas efektivitātes jomā. Līdz ar to mēs tiešām daudz uzzinājām par ražošanas efektivitātes metodoloģiem, paņēmieniem un arī izreikināšanas pamatprincipiem. Tas ir nopietni palīdz tieši organizēt darbu un plānot ražošanas procesu. Uzņēmumi, kas tikko sāk domāt par kaut kādām lietām, kas ir saistītas ar efektivitāti, ar kaut kādu zudumu likvidēšanu procesu, ar kaut kādu, vērtību plūsmu savā uzņēmumā. Šiem uzņēmumiem, protams, ir ļoti viegli izdarīt mazus solīšus un pamanīt lielus rezultātus. Savukārt tie uzņēmumi, kuri gadiem šādas lietas jau praktizē, kuri jau ir mūsu izpratnē efektīvi, viņiem jau ir nepieciešama jau slīpētākas metodikas, jau niansētākas lietas, ar kurām viņi strādā. Un, protams, ka abos gadījumos mums ir piedāvājums. Efektivitāte nozīmē klienta apmierinātību ar mazākiem ieguldījumiem. Tas ir fakts. Un līdz ar to turēt to bilanci īstenībā ļoti grūti. Jo pēdējie 2% pie kvalitātes prasa 60% pie izmaksām. Šeit ir nopietni jārēķina,
kur jāapstājas, lai neizterētu visu līdzekli nevajadzīgai kvalitātei. Tāda ziņa Biznesa efektivitātes asociācija ir ļoti labs palīgs. Iegūtās teorētiskās un praktiskās zināšanas par cilvēku resursu, laika, naudas un ražošanas līdzekļu efektīvu izmantošanu palīdzējušas paaugstināt uzņēmuma darbības produktivitāti. Tiesa, labie ražošanas rādītāji ir tikai viena no Intra EM veiksmes formulas sastāvdaļām. Andrejs Šišovs ir pārliecināts, uzņēmējdarbībā ir jābūt tālredzīgam un vienlaikus spējīgam novērtēt biznesa riskus, jo, kā liecina līdzinējā pieredze, nevienmēr visu var paredzēt. Tirgus mainas, klienti mainas, situācija mainas. Nevar būt tā, ka var paļauties tikai uz vienu klientu vai vienu geogrāfisku tirgu, jo atkal nevar zināt, kādas izmaiņas un kādi pieprasījumi būs pēc 2-3 gadiem. Diemžēl šobrīd politiskā situācija ietekmē arī biznesa procesu. Ar to, diemžēl, jārēķinās, un mēs cenšamies arī attīstīt mūsu marketinga procesu un atrast klientus arī Rietumē Eiropā, Āzijas un varbūt Ziemeļafrikas tirgu. Perspektīva ir tavi klienti, ar ko tu vari strādāt. Jo, teiksim, izveidot ražošanas laukumu, tas ir problematiski, bet tas ir tikai tehniskais jautājums. Sarēķināt, paskatīties, kas tiešām ir nepieciešams, sapirkt un gaidīt, kad atnāks tā nauda, bet mūsu nauda ir mūsu klienti. Un izveidot labas attiecības ar klientiem, tas ir atsevišķs darbs, kas prasa tiešām laiku, spekus un arī līdzekļus. Jebkurā valstī, protams, eksistē lokāla specifika, un pat Eiropa diezgan liela mērā atšķiras. Teiksim, Norvēģija no Itālijas, tas divas atsevišķas pasaules. Tas pats arī, teiksim, Krievija, Latvija vai Krievija, Kazahstāna. Protams, marketinga paņēmieni tik un tā katra valstī ir specifiska. Krievija viss ir vairāk balstīts tieši uz personīgajām attiecībām. Tur personīgā uzticība atkal nozīmē arī veiksmi marketinga. Salīdzinoši ar Norvēģiju, tur, protams, personīskas attiecības savā ziņā ietekmē biznesu, bet neliela mēra. Tur cilvēki vairāk sarunājas tieši tehniskajā līmenī un cenšas viens otram pierādīt savu kompetenci. Vislabākais marketings, lai par tevi pastāsta apmierināti klienti. Tas tad dos vislabāko rezultātu, ko var iedomāties.